Esam atgriezušies Revelstokā. Tāpat tualeti, kur tīrījām zobus, stāvlaukums, kur pavadījām daudz savu laika. Tie paši galdiņi, kur ēdām brokastis. Pilnīgi neticās. Atpakaļ Kanādā, atpakaļ dzīvot savā mašīnā. Beidzot jāievieš kārtība, ne? Gulti jau ir saklāti. Bet šidēs viss ir jādabū mašīnā, bet tā kārtīgi un skaisti, jo es šo bardaku vairs nevaru izturēt. Labi, es jau esmu tikai tikko atbraukusi, man jau vēl viss kārtībā. Viss ir tikai sācies. Nu, nezinu, tad, kad Elis atbrauca, pēkšņi arī mantas uzradās vairāk. Man bija tīri labi, viss kārtībā, zināja, kur ko atrast, bet tagad mani vaino. Un šodien jāatcerās vecie labie laiki, jāiet kārtot teorijas eksāmenis, lai iegūtu Britu Kolumbijas tiesības. Ja esi Vācijas pilsonis, Austrijas, Jaunzēlandes un saraksts tur diezgan bagātīgs ir, tad tu vari vienkārši ieiet un samainīt tiesības 1:1, bet ja esi Latvijas un vēl citu valstu iedzīvotājs, tad tev ir jāatcerās, kāda ir tā teorija, un vēlāk arī jādodas braukšanas eksāmenu nokārtot. Eksāmens ir nokārtots, dod 50 jautājumus un drīkst būt 10 kļūdas. Ja precīzāk atbild visus 40 pareizi, eksāmena tests arī ir beidzies. Tas ir skaisti, bet ātrākā iespēja pieteikties braukšanas eksāmenam, ja tagad ir jūlija beigas, tad man piedāvāja opciju decembra sākumā, bet ja dzīvo Britu Kolumbijā vai vienalga kādā provincē, tev 3 mēnešu laikā tiesības jāsamaina ir. Varu nākt dažkārt pasēdēt dzīvajā rindā vai pieteikties uz braukšanas eksāmenu kādā citā pilsētā. Ļoti paveicās parakos viņu CSDD lapā, kur nu es vēl varētu ātrāk nolikt eksāmenu, un kā izrādās, nākamajā dienā, kas ir 22. jūlijas, es dodos 150 km kartē pa labi uz Goldenu. Tur bija brīvs spotiņš, un man ir iespēja šodien parādīt, ka es māku braukt. Atcerieties, ka jābrauc ir ar 2 rokām. Aldis tikko aizgāja uz braukšanas eksāmenu, tikmēr man kaut kur jāpastaigājās, jo mūsu auto ir arī mūsu māja, un es šobrīd esmu izlikta. Un es turu visus 4 īkšķus, lai viņam viss sanāk, un jaunās tiesības būtu kabatā. Nu nepagaida, 20 minūtes saņem ziņu, ka viņš ir nokārtojis eksāmenu. Es vienkārši esmu šokā, cik viss ātri šeit īstenībā notiek. Bet, nu, jā, es laikam esmu ļoti pārbījusies, ja man tas kaut kad nākotnē būs jādara. Viņam tas ir elementāri, jo viņš brauc perfekti, bet es braucu salīdzinoši reti. Līdz ar to varbūt prātīgāk nekā viņš, bet man jau pirmajā reizē ir iebās likt braukšanas eksāmenu. Tests tad nekas, bet tā braukšana, braukt es māku ļoti labi, bet parkoties paralēli, es neesmu to darījis, kopš es noliku eksāmenu. Tā kā tie jau ir daudz gadi. Es nezinu, man vienīgie ir problēmas ar paralēlo parkošanos. Varbūt tā ir tāda sieviešu lieta, varbūt tā ir tikai mana lieta. Es nezinu, es no tā izvairos tā kā no nāves. Sen tik stresaini nebija braukt. Dabūju pāris mīnusiņas, bet tiesības man būs. Ir, jā. $50 braukšanas tests, jābrauc ar savu mašīnu, $15 teorijas tests un par pašām tiesībām, par to plastikātu $31. Nu, tas atbrauks caur pastu. Pagaidām man ir dzeltena A4 lapiņa. Tiesības atņēma? Jā. Nav vairs latviešu tiesības. Nav. Tas īsti kanādietis tagad. Gandrīz pa pusē. Tad kārtējais apdrošināšanas stāsts. Par Albertu jau stāstīju, ka maksāja $340+ mēnesī. Pārreģistrēju uz Britu Kolumbijas, sāk maksāt $179 mēnesī, jo gribēju vēl dažādas ekstras klāt un smuku numurzīmi, bet nu tagad esmu ieguvis Britu Kolumbijas tiesības, līdz ar to man pienākas labāka cena. $98 mēnesī. Bet šeit jā, nevis apdrošina mašīnu, bet cilvēks vēl ir jāpievieno ekstra klāt, un Elis pagaidām uzlikām ar Latvijas tiesībām, un cena ir $118. Ja parēķinam starpību no Albertas,
Daudz. Jā, dzīvo Britkolumbijā. Būs lētāk. Ja esi backpackeris, nebrauc uz Albertu. Neklausi, brauc uz BC. Visi teica, ka Britkolumbijā apdrošināšana esot sasodīti dārga, jo Britkolumbijā tā esot valdības kontrolēta lieta, bet Albertā privāts sektors. Netic visam, ko tas saka. Mums laikam ir ļoti paveicies, ka mūsu darba devēji mūs ļoti gaidīja atpakaļ. Līdz ar to jaunu darba vietu nebija jāmeklē, joprojām tīram un Aldis joprojām ir savā alkohola veikaliņā. Tā kā tas ir ļoti forši, esam tā kā atgriezušies mājās, atgriezušies darbos. Šī ir mūsu ikdiena, ja? Man tā pietrūks šitas sunis. Tā pietrūks šitas sunītis. Šitas mīļais sunītis, Robin. Tu esi tagad YouTube'ā, tu esi slavens, viss par tevi fano. Vai ne? Viss fano par Robinu. Jā! Jā! Kamēr esam Revelstokā, jāizmanto laiks liederīgi. Esam ar draugiem piknikā, ēdam picas. Pagaidām mūsu ikdienas sastāv lielam no strādāšanas, un vakaros mēs darām vienu foršu lietu, ko Revelstokā pilsēta ir izdomājusi palutināt iedzīvotājus. Jā, katru vasaru, 3 mēnešu garumā, vakaros skan dzīvā mūzika bez maksas. Šokar nebūs country mūzika. Būs kaut kas cits. Ticiet vai ne, man kamera nav miglaina. Mēs esam pamodušies mākonī. Viss ir viens liels mākonis. Kopš Elis ir atgriezusies no Taizemes īpašā retrīta, viņa ir pamainījusi ēdienu karti. Nu, lūk, un rekur taisa dzērienus, vairs ar mani kopā kafiju nedzer no rīta. Maizi nēd. Pienu nedzer. Jocīgi.
Kamēr vēl Revelstokā esam, jāapskatās, kā tad izskatās slēpošanas kalns vasaras sezonā. Pavisam netīšām tikām pie bezmaksas kuponiem, kas nozīmē, ka nemaksājot ne centa, varam braukt augšā ar gondolu un iet pārgājienā. Forši, ka mums tā kartiņa dod iespēju ne tikai braukt augšā kā kalnā ar gondolu, bet redz, kur ir arī rodels un tur kaut kur ir arī atrakciju parks, nu līdzīgs kā mūsu Tarzāns. Tā kā, ja mums būs spēki pēc lielā kāpiena, varbūt izdarīsim vēl kaut ko. Ziemā ar sniegu ir smukāk. Ziemā tie ir mīlīgāk. Jā, bet kāpsim augstāk, varbūt tur būs vēl labāk. Nu, melenītis nav vēl īsti gatavs, bet, nu, garšo labi. Cilvēki ne tikai iet šo taku, bet brauc arī ar velosipēdiem un arī skrien augšā. Tā kā aktivitāšu dažādība šeit ir visai liela, var izvēlēties savu tīkamāko. Ko tu sauc, mazais draugs? Citus draugus? Jūlija beigas, augusts sākums ir labākais laiks, kad iet kalnos, īpaši kalnu pļavās, jo viss zied. Viss izskatās kā tāds dārs, pasakaini. Uzkodiņas kalnos garšo labāk. Mums pauzīte pirms iešanas lejā. Ļoti skaists skats. Šeit esot sliktie padomi. Nu, vīrs izvēlies savējo. Pārvākties uz Vistleru nevajagot, jāpaliek Revelstokā. Šis ir slikts padoms, nevajag pārvākties. Tur jau ir baigā rinda uz tiem rodeļiem. Nobrauciens bija garš, un man liekas, ka man ir pilna mute ar mušām. Pats trakākais, ka nevar pa ceļam filmēt, un tur bija stirniņas. Tu arī redzēji stirniņas? Nē, man bija stāvā krāsa. Tev bija stāvā bailīgi? Stāv. Sirsniņa sitās.
Nu, lielākais mīnus dzīvei nelielā automašīnā ir lietus, jo tagad man ir jāgatavo šādi. Iesāku ārā, turpinu šeit. Nu, kā ir, tā ir tā dzīve bez virtuves. Kas tam mums tur ir aploksnē? No, Rādšar. I'm legal. Legal driver. Yay!